Re, viss ēters ir te! Krievijas sāktais un joprojām īstenotais karš pret Ukrainu pieminēts arī Aglonas galvenajā misē, bet vissvētākās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas dienas svinības noslēgušās ar divkalpojumu latgaliešu, poļu un latviešu valodā, kā arī valsts prezidenta uzrunu. Tajās klāt bija arī kolēģis Ģirds Virbulis. Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas diena ir lielākie katoļu svētki un nozīmīgs datums arī daudziem tūkstošiem Latvijas iedzīvotāju. Gan tādiem, kam baznīca ir ikdienas lieta, gan tādiem, kas tikai šoreiz meklē žēlastību un mierinājumu. Pēc diviem gadiem, kad pandēmijas drošības pasākumu dēļ Aglonas svētkus bija iespējams atzīmēt tikai ļoti ierobežotā formātā, šogad dievvārdus klātienē klausījās vairāki tūkstoši cilvēku. Daudzi no viņiem šeit ievedušies svētceļojumā ar kājām. Mums sanāca 30 km kaut kur. 35, nu 30-35. Nu, neteiksim, ka tas bija grūts, bet ar bērniem iet savādāk ir un sanāk višķi tā, nu, psiholoģiski grūtāk. Liekas, tas gabals mums tik 10 km 10-15 dienā. Un, bet ļoti labi un svētīgi. Citi atbraukuši tikai uz misi, sajust vienotību ar saviem ticības brāļiem un māsām. Ticība visu laiku mums palīdz dzīvot, un Dieva māte arī. Mēs lūdzam Dieva māti katru dienu, un uz viņas palīdzību ceram. Tā tradīcija iet jau ģimenē no bērnības. Mēs katru gadu cenšamies būt klāt. Un kas ir tās emocijas, tās sajūtas, ko tu gūsi no šī pasākuma? Nezinu tādu miera sajūtu un varbūt tādu piepildījumu, kas saglabājās uz kādu laiciņu pēc tam, varbūt ikdienā kaut kādu spēku dot. Neskatoties to varbūt visu, kas pasaulē notiek, visas tās negācijas un situācija pasaulē, Ukrainā un tad šeit ir tāda miera osta, kaut kāds brīdis padomāt, būt domās ar sevi, ar savu ģimeni, saviem draugiem un tas ir tas skaistākais un galvenais laikam, kāpēc mēs šeit esam. Kā jau vēlēšanu gadā, svētku skupli apmeklēja arī dažāda ranga politiķi, kā arī visas augstākās valsts amatpersonas, Saeimas priekšsēdētāji, valsts prezidents un ministru prezidents. Baznīca nav atrauta no praktiskās ikdienas. Gluži otrādi, tā ir klātesoša laicīgās pasaules dzīvē. Tādēļ daudzu katoļu lūkšanas šobrīd ir par Ukrainu un Ukraiņiem. Mēs dzīvojam mierā, drošībā, labklājībā, bet šobrīd nepilnu 1000 km attālumā. Cilvēki mirst bērni, mirst sirmgalvi, un tāpēc es esmu šeit. Es šodien īpaši tiešām lūdzos par Ukrainu un aicinu arī ikvienu lūgties, palīdzēt. Arī valsts prezidents Egils Levits, uzrunājot misas apmeklētājus, īpašu uzmanību pievērsa karam Ukrainā. Šī gada 24. februārs ir mainījis ierasto pasauli līdz nepazīšanai. Mūsu sirdīs un prātos šodien ir Ukraina. Krievijas pastrādātie kara noziegumi pret Ukraiņu tautu nav prātam aptverami un racionāli izskaidrojami. Tādēļ gan prezidents, gan katoļu priesteri aicināja īpaši novērtēt un būt pateicīgiem par mieru mūsu valstī. Ģirds Zvirbulis, Olas Peršavics, Latvijas televīzija.